Viņš zaudē entuziasmu, ja tiek kritizēts. Un ja jūs viņu kritizējat, tad ir ļoti svarīgi atrast pareizos vārdus, jo vienkārši viņš tā kā noplaks, tā kā balons, ja jūs viņu kritizēsiet nepareizajiem vārdiem. Viņš ir ārkārtīgi efektīgs, ja viņš jūt, ka viņš dara kaut ko pareizi. Vienot sakot padoms, atrodiet vienmēr iemeslus, kā viņu paslavēt. Ja izlemiet kritisku piezīmi izteikt, tad uzmanīgi domājiet, kā to pateikt. Vīrieši to nesaprot.